Re, viss ēters ir te! Kultūras darbiniekiem ir iemesls svinībām. Septembra vidū Saeima galīgajā lasījumā pieņēma kultūras centru likumu, par kura nepieciešamību jau tika runāts kopš pagājušā gadsimta 90. Svētku reizē skan dziesmas un pateicības vārdi tiem, kuri bija iesaistīti likuma darināšanā. Neskatoties uz to, ka tā likumdošana ir tapusi tik ilgi, arī smagnēji nomainoties pat paaudzēm, tomēr tas rezultāts ir šiet kā labs, mēs esam apmierināti, un kāpēc ir gājis laiks, mēs esam mainījušies laikam līdz, un tas likums no tāda sākotnē varbūt pat tāda smagnēja formāta ir pārvērties tādā ļoti laikmetīgā formātā, kur nav pārslogots, piemēram, pašvaldības ar kaut kādiem papildus uzdevumiem. Likums attiecas uz vairāk nekā 550 pašvaldību dibinātajiem kultūras centriem visā Latvijā, un tas skaidri nosaka, ar ko nodarbojas kultūras centri. Tas priekšstats vai izpratne par kultūras centra funkcijām ir ļoti atšķirīgs visā Latvijā, un šis ļoti var palīdzēt tieši konkrēti pašvaldībām saprast, kādas funkcijas viņi var konkrētajā teritorijā kultūras centram deleģēt, uzdot. Es atceros to reizi, kad atnāca pie manas tātad Latvijas kultūras namu kultūras centru tāda grupiņa un uzrunāja mani par to, ka šāds likums ir nepieciešams. Mēs šajā smieklīgi runājām ar ministru Nauru Puntulu, ka viņš tajā laikā man bija padomnieks. Un es teicu, tā Nauri, šitas ir tavs darbiņš. Un cik zīmīgi, ja, ka pēc tam, kad jau Nauru Puntuls bija ministrs, tas ir viņa liels darbs, ko viņš ir izdarījis. Tagad ir sava veida kārtība, saprotamība, tāpat kā ir biblioteka likums, muzeja likums un kultūras centra likums. Tas ir loģiski. Nu, beidzot, kultūras centri ar šo likumu ir ieguvuši tādu legālu vietu vispār kultūras institūciju vidū. Faktiski likums tai darbībā, protams, ka dos atbalstu, bet tā ir galvenā tāda stabilitāte, ka centri ir atzīti, ka centri nevar tā vienkārši pazust, ka nevienai, teiksim, pašvaldībai nav vairs, pieņemsim, tādu iespēju, gribu šodien centrs ir, gribu rīt centra nav, teiksim, mainoties politiskai varai. Līdz ar to tā ir aizmugure, un tas ir pamats, pie kā pieturēties, teiksim, tādā tieši juridiskajā tādā bāzē, ar ko darboties tālāk. Kultūras centru likums stāsies spēkā 11. oktobrī. Zāne Brikmane, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.